Decembra sākumā ģimenes ārstu asociācija paziņoja, no 1. janvāra ģimenes ārsti varētu strādāt 4 valsts apmaksātas darba dienas, 5. dienu pacientus pieņemot par maksu. Tas izsauca nozares ministra dusmas. Nav iespējams, ka ģimenes ārsts Latvijas strādā 4 dienas patreiz. Viņi strādā 5 dienas un mums ir problēmas 6 dienas vēdienu. Tas nav pieņemama. Ģimenes ārsti vēlas vairāk līdzekļu prakšu uzturēšanai un finansējumu savstarpējai aizvietošanai slimības lapām. Līdz šodienai līgumu ar valsti nav pagarinājuši 20% ģimenes ārstu, tātad katrs piektais un vēl nav skaidrs, kas notiks ar šo ārstu pacientiem. Ģimenes ārstu asociācijā lēš, tie ir ap 200 ārstu, kas līgumus līdz šim nav parakstījuši un viņu aprūpē ir 100 tūkstošiem pacientu. Ministrs šorīt atsūtīja mums vēstuli, ka tie ārsti, kas nebūs noslēguši līgumus, viņu pacientiem tad tiks nodrošināt primārā veselības aprūpe, gan nosūtījumi, gan arī iespēja saņemt palīdzību bez mums. Nacionālā veselības dienesta darbinieki vēl aktīvi apzvano tos ģimenes ārstus, kas līgumus vēl nav noslēguši. Atsevišķi ārsti ir snieguši informāciju, kad viņi gribētu slēgt uz īsāku līgumu termiņu, bet Nacionālais veselības dienests grib realizēt, teiksim, tiesiski vienlīdzīgi principi. Mēs, protams, meklējam arī risinājums, kā pat iedzīvotājiem nodrošināt šos veselības aprūpes pakalpojumus, ir gadījumā kāds ārsts pārtrauks līguma attiecības Nacionālo veselības dienestu. Šobrīd pacientiem vēl nevajadzētu sākt uztraukties. Nākamnedēļ dienas sola precīzu informāciju par to, ar cik un kuriem ārstiem vairs nebūs sadarbība un kur šo ārstu pacientiem vērsties pēc palīdzības. Vita Onstra, Tingus Graudiņš, Latvijas televīzija.